Parunāsim par klimata pārmaiņām. Tēma būs saiets, visi tā runā un dara. Man te kaut kas nokrita. Tā kādreiz mēdz būt. Man prieks arvien mazāk čīkst par laiku. Jo nevar mums atnākt dzieme, ja zemes mātei klēps ir tukšs. Tu vajag pietiekoši daudz ūdentiņu, lai nākošā gadā mums izaug. Tas ēdamais, kas mums ir jāēd, un mums ir jāēd tas, kas aug šeit. Kad man jautā, nu, ābols vajag ēst bez mizes, bet tad savējos, kāda starpības, savējie vai nesavējie, gluži vienkārši, jau pēc 40 gadiem, tas aizkoņas iedzerīts jau nemaz tik stiprs nav, un viņš tās mizes nemaz nevar pārstrādāt. Un tad ir problēmas. Un kāpēc itāļi tos tomātus pirms iemet blanšē un novelk mīzu un tad lieto pārtikā? Nu, tāpēc, ka tomāta mīza arī ir smags produkts mūsu kuņiem. Tas ir zināšanas, kas nāk no vairākām paudzēm, no daudzām paudzēm. Nu, tos zirņus jau var ēst arī bez tā krējuma un speķa, viņus var ēst savādā. Nu, neēdiet to nesavienojumā. Klimats. Mums mēģina iestāstīt, ka govs kak ir tā, kāpēc mums ir siltāks klimats. Nu, es tam neticu. Nu, galīgi ne. Lielopi ir bijuši un būs, un gaļēdāji arī būs. Un klimats vienmēr ir mainījies. Tas, ka mums ir jāiemācās būt taupīgākiem, ka nav brīvi ņemt, ne no zemes māc klēpj, ne divam acīs spļaut un jātērē mazāk, nevis vairāk. Un bieži esmu jums stāstījis, ka mazāk ir vairāk. Un tagad tik lielākā daļa sapratus, ka mums nevajag vairāk. Jā, ir siltāks. Un ja jums nav par ko runāt, tad varbūt pa laiku maz nerunājiet. Jo prognozēt arī neko nevar. Vējš mainās vairākas reizes dienā. Šī haosa enerģija dar savu darbu. Un jāpriecājas par to, kas ir. Bet mums nav kara. Tas, kad zinātni, ko sauc par geoloģiju rādi, ka pasauli visu laiku ir mainīga un nepārtraukta. Un tas nav nekas jauns. Un zeme ir sena. Un cilvēks arī sanāk nekā jūs spējat iedomāties. Tikai cilvēku prātiņš ir pa īsni, viņš visu to spēja aptvert. Mācieties, ejiet dabā, ieklausieties. Un starp jums ir tik daudz cilvēku, kas dzird to zemes mācas balsi. Starp jums ir tik daudz, kam ir saikna ar Dievu. Ja jums ir šī ticība un paļāvība. Un maziem bērniem viņi ir ļoti spēcīgi. Un to, ko mēs nevaram grozīt, mums jāiemācās pieņemt. Un lūdzu nevariet mut vaļā, ja jūs nezinat, par ko jūs runājat. Tas var sabojāt to enerģētisko klimatu. Un tas ir tikpat svarīgs, kā tās fiziskās izpausmes. Gan tas vējš, gan tas lietas. Jo tās ir tās stihijas, kas valda šai pasaulē. Un mēs cilvēki esam tādi mazi, mazi kukēniši. Man kāds vakar gribēja iestāstīt, ka tas jau ir tikai suns. Nu, tas suns ir gudrāks. Kāpēc viņam būtu jāklausa saimnieks, ja baro viņu saimniec? Arī ar dzīvniekiem jābūt cieņpilnām attiecībām. Ar to mažo taurinīt un tārpiņu arī. Ar jebko. Mēs šai pasaulē esam vienlīdzīgi. Visas dzīvās radības. Un tad būsim tādi. Pazemīgāki, mīlošāki un arī drosmīgāki pateikt pretī nē tiem, kam jāsaka nē. Tā ir sevis mīlēšana. Un ja jūs sevi neprotat mīlēt, jūs nespēsiet nevienu mīlēt. Tad tie ir tikai tukši vārdi. Lai pateiktu, es tevi mīlu, vai drosmi,
Kaut kā tie vārdi nenāk laukā. Nu tad lūdzu, sakiet, tas nav pašsaprotami mīlēt otru. Un tas nav pašsaprotami mīlēt dzimteni. Ir jāapjēdz, ko nozīmē vārds dzimteni. Nu es novēlu jums iepazīt savu dzimteni, savu vietu šai pasaulē un novērtēt to. Un es zinu, ka jūs to pratīsiet. Atā.